Daugavpils novada Demenes pagastā šogad aktīvi notiek darbs pie ūdensaimniecības sakārtošanas un modernizācijas. Pirmais ūdensaimniecības projekts noslēdzās Demenes ciemā. Nākamais 16. decembrī tika pieņemts Kumbuļos. Projekta mērķis Kumbuļu ciemā bija ūdensaimniecības pakalpojumu, ūdensapgādes un notekūdeņu savākšanas un attīrīšanas kvalitātes uzlabošana un ūdensaimniecības pakalpojumu pieejamības paplašināšana, nodrošinot kvalitatīvu dzeramo ūdeni un sekmējot energoresursu racionālu izmantošanu. Darbs padarīts diezgan liels. Pilnīgi uzbūvēti jauni ūdensvada tīkli uz 1,5 kilometra un 2 kilometri uzbūvēti jaunie kanalizācijas tīkli. Šajā projekta ietveros pie kanalizācijas tīkliem pievienotas 9 dzīvojamas mājas, attīrīšanas iekārtas pilnīgi jaunas. Mēs vēl arī uzbūvējam vienu urbumu, otro, lai mums būtu un ūdens padeve būtu daudz labāka nekā bija agrāk. Projekta kopējās izmaksas sastādīja 477 000 latus, no kuriem 85% sedz Eiropas reģionālās attīstības fonds. Rekonstrukcijas darbus veica SIA Gādība, kur ieplānotās aktivitātes paveica 4 mēnešu laikā. Būvnieki gan sola Kumbuļu ciemā atkārtot iegriezties pavasarī. Sakarā arī ar laika apstākļiem, jo nepaspēja pabeigt tikai labiekārtošanas darbus. Daudz, kur ir atvesta melnzeme, bet vēl vajag iesēt zālieni. Tas būs izdarīts pavasarī. Tas arī ir ar garantijas vēstuli. Viss mums uzrakstīts no firmas puses. Demenes pagasta pārvaldes vadītāja Valentīna Gadzāna atklāja, ka šobrīd no ministrijas tiek gaidīts apstiprinājums ūdensaimniecības renovācijas projektam Jāņu ciemā. Pozitīvas atbildes gadījumā kanalizācijas rekonstrukcijas darbi 3. Demenes pagasta ciemā tiks uzsākti jau 2012. gadā.